Lieliskā komponista Jura Karlsona mūzika un dažādu paaudžu un valstu veidotās multfilmas par vīru labākajos gados bijusi lielākā iedvesma uz baleta mākslinieckajiem vadītājiem un jaunās izrādes horeogrāfam Aivaram Leimanim. Viņš horeogrāfiju veidojas tā, lai uz skatuves būtu azartiska darbība un mutes paliktu vaļā ne tikai mazajiem skatītājiem, bet ar aizrautību brālīšu un Karlsona piedzīvojumus varētu vērot arī pieaugušie. Aivars Leimans arī mūsu šī rīta viesis. Labrīt. Labrīt. Cik te daudz multenis jūs noskatījāties? Ļoti daudz. Tiešām atcerējos bērnību un pirms ķerties pie šī darba, tiešām noskatījos visas Mikī Pils, visus Tom un Džerijs, to pašu Karlsonu, pagaģi un vēl un vēl. Kā tad tas ir izpaudies? Vai ir viegli pārnest multenis un šādus interesantus jokainus tēlus baletā? Neiet runa par pārnešanu, tas drīzāk kā iedvesmas avots, tas drīzāk, nu, kas bērnam ir saistošs. Un es domāju, ka tas ir ļoti liela atšķirība, kāda bērni ir tagad un kāda manās jaunības dienās. Sakiet, vai propeller skaņa netraucēs uz skatuves? Propeller skaņa netraucēs, gluži otrādīgi. Muzika ir ļoti skaista, krāsaina, asprātīga. Un es ceru, ka tikpat asprātīga un saistoša arī būs darbība uz skatuves. Vai jūs varat mums atklāt, kā tā lidošana notiks? Atklāt gluži ne, bet mēs dzīvojam 21. Gadsimtā un te viss kas ir izsināms. Kā ir jūsu izrādē ir izmantot ļoti daudz dejas elementi, ne tikai šī tradicionālajā baleta soļi. Vai Karlsonam nebūs par grūtu? Viņš tomēr ir vīrs labākajos gados. Nu nē, vai tad gluži tā bija? Viņš tā saka. Apaļīgs un līdz vīra. Karlsonam tiešām ir ļoti gan aktieris, gan fiziski smaga loma, bet brālīts praktiski vispār nenoiet no skatuves. Otrā cēlienā viņš tikai viena fragmenta laikā pazūda no skatuves. Tā kā viņam gan tāda emocionāla aktieriskā slodze ļoti, ļoti spēcīga viss izrādes laika. Viena no brālīšu lomas atveidotājiem Evelīna Godunova ir izteikusies, ka viņai ir ļoti viegli dejot, jo viņa esot iemīlējusies šajā mūzikā. Kā pie jums atnāca deju soļa šai horeogrāfijai? Pirmā brīdī, nu kā jau mūsdienu simfoniskā mūzika, man likās ļoti sarežģīta. Tas bija maldinošs pirmais iespējs. Un pēc tam es sapratu, cik viņi ir krāsaini, cik viņi ir asprātīgi, cik uz viņas viegli liekas horeogrāfija. Un tiešām kaut kā ļoti viegli aizgāja. Parasti, kā, es nezinu, iet mēnesi, divus. Un kaut kā pēc atvaļinājuma kaut kas it kā augšā atvērās vaļā un sāk ripot viena ideja aiz otras, viena ideja aiz otras. Vai jums pašam gribētos kādu lomu tēlot šajā baletā? Nu, ja nu vienīgi boksi un kunz. Kā ir ar, šis ir patiesībā tāds šķiet tāds netradicionāls balets. Baletam vairāk, nu vismaz nu, tā sajūta ir tāda, ka piedarās tādi romantiski mīles stāsti ciešanas. Vai ir grūti baletā parādīt šādas, nu, interesantas, tādas aizraujošas, tādas attiecības. Draudzīgas, jā, tāds mūsdienīgs ļoti lietas. Komponists jau no sākuma, kas tas par baletu, kur nav neviena līķa. Bet nu tā gluži nav. Tas ir bērnu balets pirmkārt. Bet es viņu neesmu studējis kā tikai bērniem. Mans uzdevums bija, lai viņš būtu vienlīdz interesants un saistošs gan bērniem, gan pieaugušiem. Un arī bērniem nedrīkst studēt kaut ko atvieglotu, vienkāršot, kaut ko drusku tādu primitīvāk. Nē, viņš ir studēts tāpat kā jebkurš liels balets. Kas tad būs tas viss interesantākais, viss skaistākais, viss krāšņākais moments? Nu, jūs gribat, lai viss izstāsti jau pirms pirmizrādes. Drūst pacietību, 5.–6. jau pirmizrādes. Tad runājot kopumā par šo sezonu, vai pārsteigsiet ar kādām arī netradicionālām izrādēm, kas tāds spilgts varētu iezīmēties šajā sezonā? Jā, šo sezonu vispār, es teicu, mums ir viesizrāžu un pasaules pirmizrāžu sezona. Ļoti daudz viesizrādes rādzamies. Un arī pirmizrādes ir tikai pasaules pirmizrādes. Nākošā pirmizrāde būs uz triju slavenu mūsu komponistu muzikas, Pēters Vasks, Rihards Dubru un Garuks Pelēcis. Viņa muzika interpretēs trīs ļoti interesanti rietumu horeogrāfu – Bridžita Breiner, Demis Volpī un Mario Radečevskis. Tas būs Rīgas kultūras galvaspilsēta ietvaros. Un vai, teiksim, vēl kāds varbūt mūsu pašu autors ir radījis kādu darbu, ko jūs iestudēsiet? Nē. Šie trīs
Baleti ir nākošajā sezonā, bet mūsu plāni iet arvien tālāk un tālāk. Un mēs jau nākošajā gadā redzēsim arī jaunu Romeo un Džuljetas versiju. Tālāk plāni jau mums saistās ar Glazunovu Raimondu, kas nav bijusi gadus 20 mūsu repertuārā. Gan arī vienīgais lielais klasiskais balets, kas mums nav. Tā kā domājam jau krietni uz priekšu. Paldies jums liels! Paldies, ka jūs atnācāt šorīt un... Tomēr palika vēl kāda nedaudz tāds noslēpums, neatklājāt mums visu. Jā, un lai arī bez, kā jūs sacījāt, bez līķiem, lai izrādu par Karlsonis. Paldies jums liels. Atgādināsim, ka mūsu studijā bija baleta mākslinieciskais vadītājs, jaunās izrādes Karlsons Lido horeogrāfs Aivars Lēmans.